Nūjo un esi vesels. Ar šādu moto ērgļos notika nūjošanas pārgājiens pie Blaumaņa. Pārliecinoties pašiem, kas ir nūjošana, būt pirmajiem, kas iemēģina īstas soļošanas nūjas un speciālista instruktāžu par pareizu iešanas soli, turpat vai 200 dalībnieku braši mēroja ceļu no viesnīcas ērgļi uz brakiem un atpakaļ. Latvijā ir diezgan, jau varētu teikt, ka diezgan labs sākums visai šai kustībai, lai gan mums laikam vēl dikt un dikt jāstrādā, lai mēs sasniegtu Somijas nūjotāju skaitu, kur ir apmēram miljons nūjotāju Somijā. Nu, Latvijā mums arī viss būtu pusi iedzīvotāji jādabū pa nūjotājiem. Bet tā lieta ir tāda, ka pēc ērgļos mums, man liekas, ir ļoti skaista vieta, vide. Mums ir tā mierīgās ielas, mierīgā satiksme, lauku ceļi, kas piemēro tieši šim sporta veidam. Un tā labā lieta vēl tāda, ka tas ir ārkārtīgi demokrātisks sporta veids. Ja faktiski jūs varat izdomāt un tūlīt pats sākt, ja nav nekāda iepriekšēja sagatavošanās nepieciešama. Un ja ir vēl kāds, kas jums ierāda instruktors to pareizo soli un to pareizo tvērienu, kā tās nūjas paņemt, vai ne? Un tas ir, nu, es nezinu, kur sporta veids vēl varētu būt tik demokrātisks un veselīgs reizē, ja? Un kur tu katrs var nodarboties gan maz, gan liels, gan vec, gan jauns. Pārgājiens notika pateicoties aktīvai vietējo uzņēmēju iniciatīvai, un pašvaldības vadītājs neslēpj gandarījumu par šādu aktivitāti. Savu iespēju robežās uzņēmējus ir atbalstījusi arī Ērgļu novada dome un Madonas rajona pašvaldība. Privāta iniciatīva pasākums, kurā mēs labprāt piedalāmies, jo tas ir tā, manuprāt, tie viss dzīvots vēgākie pasākumi, ko taisīs dažādas, kur piedalās pašvaldība, nevis ko organizē pašvaldība. Un es skatos, kad ir izdevies ērgļu uzņēmējiem, teiksim, visiem apvienoties, kas ir diezgan, nu, vienmēr varbūt visi nepiedalās, bet šoreiz, cik es esmu dzirdējis, tad visi piedalījušies gan organizēšanā, gan sponsorēšanā, un tas ir, nu, brīnišķīgs pasākums. Protams, paldies visiem, kas ir žurnāls 366 un idejas autoriem, un ļaudis te ir no Madonas un entuziasti nūjošanas un sportošanas, bet pašvaldība šoreiz ir tā, kura netraucē un palīdz. Nūjotāji apgalvo, ka reti, kurš sporta veids ir tik demokrātisks un tik labvēlīgi iespaido veselību. Ja mēs esam, lai izbaudītu pasākumu šo skaisto dienu, lai atgrieztos brakos un būtu pie Blaumaņa kopā ar jums visiem un mums visiem. Un kā redzēt? Mēs ejam spēlēt kas dārzā. Mēs priecājamies, ka mums var kaut kur redzēt. Apskatīties Latviju. Apskatīties Latviju, kā var. Un izteigāt cakas. Nu, ir vienkārši brīnišķīga diena, un man liekas, ka cilvēkiem ir jāku stāstīt sevišķi tiem, kam tā ikdiena paiet vairāk telpās un aiz rakstām galda un nodarbojoties ar tādām intelektuālākām lietām, man liekas, ir brīnišķīgi vienkārši fiziski izkustēties. Pārgājiena dalībnieki bija vienisprātis. Raita izkustēšanās gleznainā braku apkārtne, kopā būšanas prieks rada mūžu garastāvokli un enerģijas lādiņu.